Re, viss ēters ir te! Uzbrukumi Ukrainas pilsētām nav mitējušies, lai arī pēdējās dienas laikā Krievijas karaspēks nozīmīgus panākumus nav guvis. Apšaudēs joprojām visbiežāk cieši tieši civilā infrastruktūra, dzīvojamās mājas, arī slimnīcas. Par jaunāko plašāk stāsta Paula Koškina. Ukrainas austrumu un dienvidu apgabalos apšaudes kļuvušas par ikdienu, jo projām notiek uzbrukumi Harkivai, Krievijas spēkiem apšaudot pilsētas dzīvojamos rajonus. Pagājušajā naktī turpinājušies plaši uzbrukumi visam Luhanskas apgabalam, vēsta vietējās amatpersonas. Arī tur uzbrukumu mērķis visbiežāk ir tieši dzīvojamās ēkas. Arī Mikolaivas apgabalā Krievu okupanti pagājušajā naktī izvērsuši raķešu uzbrukumu, kā arī tur šonadēļ apšaudījuši slimnīcu. Slimnīcas vadītāja izteikusies, ka iebrucēji labi zinājuši, kur šauj, jo uz jumta uz balta fona bijis uzkrāsots sarkans krusts. Jau ziņots, ka Mariupoles rūpnīcas Azovstaļ pagrabos joprojām patvēršies pēdējie pilsētas aizstāvi, kā arī civiliedzīvotāji, to skaitā sievietes un bērni. Kas attiecas uz grūtāko jautājumu, Mariupoles jautājumu, jūs zināt, ka tur joprojām ir mūsu karavīri un civiliedzīvotāji. Diemžēl viņus bloķē Krievijas federācija. Diemžēl visi mēģinājumi vismaz civiliedzīvotājiem nodrošināt iespēju pamest teritoriju bijuši neveiksmīgi. Tikmēr Mariupoles mēra padomnieks Petro Andriušenko vēsta, ka Krievijas karaspēks Mariupolē veic sabombardētā drāmas teātra drupu attīrīšanu, atrastos bojāgājušo līķus pārvedot uz tuvējo ciemu, kur ierīkoti masu kapi. Mariupoles amatpersonas vakar ziņoja, ka Vinohradnes ciemā uz austrumiem no Mariupoles atrasts jauns masu kaps. Šeit redzama ciema teritorija pirms tajā parādījies masu kaps 22. martā. Savukārt šeit redzams jau izveidots masu kaps 29. martā, bet šeit tas 15. aprīlī jau paplašinājies. Mariupoles amatpersonas apgalvo, ka šāda izmēra kapā varētu būt vismaz 1000 Mariupoles iedzīvotāju līķu. Agresors šodien uz Odesu izšāvis 6 spārnotās raķetes, vairākas no tām izdevies notriekt. Neoficiāla informācija liecina, ka nogalināti 5 cilvēki, bet 18 ievainoti. Paula Koškina, Latvijas televīzija.